Čau! Es esmu Marija. Rudolfs. Un šis ir raidījums pirmā reize. Turpinot mūsu baudu raidījumu ciklu, esam nonākuši pie otrā raidījuma. Un šoreiz par to praksi jau vairāk. Jo kāds mums ir tagad laiks? Ir laiks starp Valentīna dienu un sieviešu dienu. Tieši tā. Tieši tā. Tāpēc, ja tu gribi zināt vairāk, skaties šo raidījumu. Tad, kad mēs esam sapratuši, kas tomēr mums sniedz to baudu, ir svarīgi mācēt to, nokomunicēt arī ar mūsu partneri vai partneriem. Ir svarīgi runāt, sarunāties. Visiem šķiet, ka tas ir kaut kas varbūt ļoti vienkārši un banāls, bet, diemžēl, tā pieredze rāda to, ka cilvēki ļoti bieži uztverot to seksuālo aktu kā kaut ko pašsaprotamu, palaiž garām to svarīgāko daļu, kur mēs varam vienoties par to, kā katrs no mums izprot šo procesu. Kas tomēr priekš manis ir baudāms seks, un kas priekš tevis ir baudāms seks, un kur mēs varam atrast to kopīgo veidu, kā sasniegt vēlamo rezultātu priekš mums abiem. Par šo un ne tikai mēs parunāsim šajā epizodē, kā sarunāties ar savu partneri un kā var palīdzēt sev ar kaut kādiem varbūt palīgrīkiem padarīt šo procesu baudāmāku. Esiet sveicināti jauniešu raidījumā pirmā reize. Pēc ļoti ilgiem laikiem Rudolfs Kubrāns un Marija Linēte ir atkal kopā un vadam šo raidījumu kopā. Yeah! Yes! Mēs esam izvēlējušies ļoti īpašu epizodu, kad atkal satikties. Un tā kā ir periods starp Valentīna dienu un sieviešu dienu. Neņirdz. Un piestāv runāt par būtisku mūsu dzīves sastādēju romantiskām attiecībā, tāpēc sarunu šo pirmā reize piedāvājam trīs raidījumu ciklu par seksuālo baudu un ar ko šis mums ir sadarbībā. Ar seksīstēlu. Seksīstēlu. Sveiki, seksīstēlu. Šodien mūsu tēma ir baudas praksa. Un mūsu studijā viesojas Eva Gulbe, seksīstēlu eksperta, lektore un dūle. Sveiki. Sveiki. Anastasija Ļatkova, seksīstēlu konsultanta, seksuālās izglītības aktīviste. Sveiki. Un Daniels Šēns, jaunietis, kuram ir 18 gadi. Mums ticamāk būs 19. Tu ir vesels joks aizskatā, kur man prāt, tagad neviens nesapratīs. Jā. Pilnīgi nekādā veidā. Tu redzēji, ar ko mēs iepriekšējā raidījumā nodarbojāmies? Nē, neredzēju. Es biju aizņemts. Tad es tev izstāstīšu. No, mēs runājam vienkārši pamatā par to, ko nozīmē baudu, un es Gudvars iesaku noskatīties. Es nosīšu. Es tiešām no sirds iesaku, jo man tur arī bija šī smadzenes izsprāga par to, kā vispār lietas notiek. Un par to, cik ļoti mēs īstīmā, mēs, sievietes un vīrieši, esam nenormāli dažādi. Un tad, kad mēs to pamatu esam nedaudz izrunājuši, tagad gribu saprast, ka tu aptver, ko darīt. Kā tad darīt? Nu jā. Tad šīs dienas tēmas būs par to praktisko pusi. Nu jā, tieši tā, pirmā epizode bija tāda, kā tas ir anatomija, tad teorētiski tagad par to, kā tad rīkoties. Nu. Kā rīkoties, jā? Ar ko sākam? Ar ko sākam? Nē, mēs gribam īstenībā pajautāt šādu jautājumu. Uzbudinājums. Kā jau mēs sapratām, bauda, uzbudinājums, orgasms, tie nav sinonīmi, viennozīmīgi. No, tas ir kugrāni, jā. Okay. Tā. Un tad es gribu saprast, kādas ir tās lielākās atšķirības, kā tieši gūšu uzbudinājumu starp sievietēm un vīriešiem un vēl interseks. Nu. Skatās man, tad es izstāstīšu, jā. Pirmkārt, mēs katrs esam individuāli un tās lietas var atšķirties. Ir kaut kādas, kas būs sievietēm mazliet vairāk šitā, vīriešiem mazliet vairāk tā, tad pašā laikā var būt otrādāk. Seksualitāte diezgan daudz, kur parādās 70% un 30%, un tad es teiktu tā, ka 70% sieviešu ir seksualitāte, kur ir vairāk, nu, kad ir vispirms vajadzīgs tas emocionālais fonds, ir jāsagrib gribēt, un tad, kad mēs sākam darboties, jo mēs vairāk kaut ko daram, mīļojamies, esam, jo mums vairāk sagribas arī kaut ko tālāk turpināt. Nu, mēram 30% vīriešu šāda tipa seksualitāte. Savukārt uz otru pusi, kad ierodzīju gribu, man ir vizuāls kaut kāds signāls, kāds smuks paiet garām vai vienkārši ienāk doma prātā, un es esmu jau diezgan ātri gatavu nodarboties ar seksu. Tas ir apmēram 70% vīriešu un mazliet mazāk procentiem sieviešu, kad tas stimuls ir diezgan ātri. Daniela, kuros procentos to Nu... Pusauģi ir vēl atsevišķi visi pusauģiem. Visi ir vēl 70%. Tu esi 70%. Nē, pusauģi visi. Pusauģi, pusauģi ir ātrāk un reaktīvāki, īpaši pusauģi puiši, jo tur tas hormonu līmenis steigā ātrāk, un tad ir vairāk gribēšana un ātrāk vēlme darīt lietas. Jā.
Nu jā, es varu piekrist, jā. Tu vari piekrist? Jā. Čeka, es kā puika, kurš kādreiz bija arī pusaudz, arī var piekrist. Jā, un savukārt, ja mēs runājam par interseks, tas ir ļoti plašs spektrs. Interseks tātad ir fizioloģiski, kad dzimuma orgāni kaut kādu iemeslu pēc nav noformējušies tā, kā tas ir klasiski, kad mēs paskatoties varam atpazīt, vai tie ir vīriešiem vai sievietēm atbilstoši bioloģiskie dzimuma orgāni. Interseks nozīmē, ka kaut kādā procesā, embrionālajā periodā tur apmēram 8 reizes ir jāaiziet visam pareizi, lai gan chromosomās, gan hormonu līmenī, gan enzīmu līmenī un bioloģiski un arī prātā mēs atbilstu tam dzimumam, kas mēs esam. Ja kaut kas tur noiet greizi, var veidoties šīs te interseks personas, kur tad vizuāli paskatoties varbūt tā, ka izskatās pēc viena, bet ja mēs skatāmies chromosomās, ir cits ģenetiskais materiāls, varbūt arī tā, ka paskatoties mēs pat nevaram noteikt, vai tas ir puisis vai meitene, un tur nevarēs tik konkurēti pateikt, kā tas ir viņiem, tāpēc, ka tur ir liels spektrs, kurā būt, un šiem cilvēkiem tad vienkārši nekas cits neatliek kā pētīt, kas tas ir, kas man patīk, uz ko es reaģēju, kā es jūtos, ar ko nu, darboties. Visiem jau tā laipam nedaudz ir. Visiem tā ir nedaudz, šiem cilvēkiem tas ir krietni lielāks izaicinājums, un tur, protams, papildus ir arī visādas citas veselības jautājumi un arī ilgdzīves jautājumi, cik viņi ir, jā, vispār ilgi dzīvo. Šodien runājot par baudām, un es domāju, kas bija mana lielākā atklāsme par to, kā gūt baudu veidu ļoti dažādi. Tas, kas man aizķērās, esot sievietei ar menstruālo ciklu, es sapratu, cik ļoti mana bauda mainās no tā, kurā cikla periodā es esmu. Un ja agrāk, tad, kad es vēl biju jaunieta, sev pieķēru, nesaprotot, nu, kāpēc šoreiz es izkā daru to pašu, ko parasti, un nav. Nav tik interesanti, nav tik patīkam, kā tas ir cits reizes, jo kā citas reizes, varbūt pat ar mazāku darbošanos, ir daudz patīkamāk un foršāk. Un tad tas mans atklājums bija, jā, ka mēs, kā cikliskas būtnes, ļoti mainamies cikla laikā, un tas ir okei. Okay. Un pielāgojamies savām vēlmēm, vajadzībām, un nemēģinam darīt visu laiku vienu un to pašu katru reizi. Izvēlamies to, kas man tanī brīdī patīk labāk, un tā mēs varam vairāk baudīt. Šis man ir jauno. Ilgi dzīvo. Nu, viņiem jā, nu, noteikti ir īsāks, tā kā tas paredzētais dzīves ilgums. Jā, daudz no viņiem jā, var nomirt arī ļoti agrīnā vecumā, jo tas ir liels hormonu lietas atšķirības, un tad bieži nāk komorbilitāte ar citām saslimšanām. Un mēs par to nav iesākām, mēs kaut kā un tagad aizgāvīgi. Bet par to nav šodienas tēma, šodienas tēma ir par to, kā strādā uzbudinājums cilvēkos. Tātad pirmais ir visiem pētam, skatāmies, kas ir tas, kas mums nostrādā, kas mani pavelk vienalga, ka tas patīk draudzenē vai draugam, jautājums, kas man patīk. Un kā tas iet kopā ar to, kas patīk manam partnerim. Drošība ir svarīga visiem, bet sievietēm, meitenēm tā mēdz būt vairāk svarīga. Nu, kad, ja man ir uztraukums par to, ko par mani pateiks, vai mans partneris neizstāstīs citiem, vai kāds mums neuzskries virsū, nu, tad tur arī nekāda mīlēšanās, seksa un uzbudinājums neveidosies, jo šis stress nomāca savukārt visus hormonus, kas atkal būtu uz mīlēšanos. Tādā ziņā puiši vīrieši mazliet mazāk par to uztraucās, tur arī nav tik mūsdienas sabiedrībā, nu, diemžēl tā ir, kad, ja puisim ir seks, tad, oh, wow, vajagi forši, un ja meitenē, nu, tad ziniet. Tas ir mūsdienas sabiedrībā, vai tas ir vienmēr bijis? Jo es esmu skaties 80... Es tev varētu pateikt. Nē, vienkārši tā kā par to ir visā, tā kā ļoti daudz ko var redzēt par kopiešanu cilvēku. Tā kā jokojās, es skatos, un pēc tam arī stand-up komiņu pasaulē, un par to tēmu jokojās mūsdienās stand-up komiņu, ka tā kā, un arī, ja tu skaties kaut 80. Gadu stand-ups, tur tie joki var arī bijuši, ka Džeki, ir tas body counts ir nice, un meitenē tas ir slikti. Principā industriālā revolūcija. No tā laika. Patriarchālā, mizogīnā, seksistiskā sabiedrībā. Jā, šis principā sācies ar industriālo revolūciju, kad bija svarīgi saprast, kurš ir mans mantenieks un ka es viņam atstāšu. Līdz tam dažādās kultūrās ļoti dažādi, bet tā ir vēl vesela redzījums arī. Tas ir vēl kaut kas cits, bet jā, bet šis tepcīt, tu ļoti labi tieši to pateic par to, kāpēc mēs vienu dzimumu mēs kauninām un otru dzimumu mēs nekauninām. Un skaidrs, ka no tā mums vajadzētu kaut kā tikt vaļā, bet man uzreiz aizgāja tieši par to, ka mēs sākam runāt par to, kā tas uzbudinājums veidojas, aizgāja nākamais jautājums. Tad, kad es saprotu arī meitenēm, jauniem meitenēm, jaunām meitenēm un puikām, viņiem tas notiek dažādi. Jā. Tad, kad sāk parādīties kaut kāds pirmais uzbudinājums, vismaz es atceros no savas kaut kādas jaunības pieredzes, ka puikas kaut kā viņiem ir grūtāk to nokontrolēt. Jā. Viņiem sāk parādīties kaut kāda tā griba, un tad viņi nesaprot, kā to darīt. Kurā vecumā plus mīnus tas notiek, un
Es nezinu, tu biji kontrolējums. Tad, kad es augu, internets nebija tik pieejams. Un viss, kas man izglāba, bija TV 5 viegli rakstura erotiskās filmas, kur abas lomas ir Ģirds Ķesters. Paldies! Es esmu runājis, es laikam biju mazliet labāk kontrolējums kā cīt. Kā... Jā, nu, bet sākumā vienkārši, ka tu esi pārsteigts, un, protams, kad ir grūti kontrolēt, nesvaru, kas notiek, bet kaut kas viņai prasa, kurā vecumā, tas nesvaru kaut kur 14. Jā, kur var paprasīt, kurā vecumā tas notiek. Nē, nu, es domāju, tādā ziņā kā ekspertam pajautāt to. Tīri par to, ka kurā brīdī tas uzbudinājums viņš jau mums var sākt ļoti arī bīstams. Nu, veselā cilvēkā nē. Tā kā, tas, kad ir grūtā kontrolē, tas tomēr arī ir tāds sabiedrības, ka puiši jau būs puiši, nu viņiem tā ir, jā, erekcija ir vairāk redzama, un tiešām viņas var būt parādīties tad, kad es viņas negribu tādā ziņā par to kontroli, mēs varam runāt. Bet tas, ka te ir erekcija, nenozīmē, ka es tagad iešu un kaut ko ar to erekciju darījuši, es varu arī apsēsties un pagaidīt, kad viņa pāries. Ā, mums ir savs taktiks, kā izdarīt. Jā, es gribēju teikt to, ka jāsasprindzin augšstil, bet ļoti tas man daudz saka, ka strādā, un tad erekcija pazūdā ātrāk, tāpēc, kad erekcija veidojās ar asinīm saplostot locekli, savukārt, ja mēs sasprindzinām lielās muskuļu grupas, viņas ātrāk pāriet lielajos muskuļos, un erekcija ātrāk samazinās. Mākas, ka visi efektīvāk tomēr strādāja tas, kad, ja mēs te runājam, kad ir jāatrod, kas tev uzbudina, atrast kaut ko tad, pilnīgi pretēji, un ļoti intensīvi par to domāt, un visi fine, tu vari iet pie tā apels. Kas ir tās auta uzbudinājumi? Man bija viens skolas biedrs, kurš man jau nepatīk. Ko? Godīgi, jā, šis arī daudziem mēdz strādāt, ka mēs varam iztēloties kaut ko, kas tā tad mūsu angliski saka turnupo. Un tad var viegli. Bet tā ir. Tā ir. Bet arī sievietēm ir uzbudinājuma process, un arī Max un Vulva dienaktas laikā kaut kādos brīžos ir uzbudinājuma stāvoklī, mēs vienkārši to neredzam. Nu, tā kā erekciju nevar neredzēt. Ja bet to mēs sajūtam. Mēs varam sajust, ja mēs esam pietiekoši apzināti par savu ķermeni, bet mēs varam arī nesajust vai nepamanīt vai nesalikt kopā, kad, kāpēc man tagad ir bišķi citādāk sajūta. Ka var darboties arī sporta laikā, varbūt tā, ka veidojās fizioloģiskais uzbudinājums ķermenī, un mēs viņu nemaz nesaliekam kopā ar tādu seksuālu uzbudinājumu. Jā, jo uzbudinājums ķermenī un gribēšana mīlēties arī ir divas dažādas lietas. Mums bieži vien par savu, vai jums ir kaut kas, ko iedzert, lai man tur viss notiek. Pirmkārt, sievietēm nav vispār vēl izgudrots nekas, kas iedotu tādu uzbudinājumu. Vīriešiem ir viegra, bet viegra arī nedod uzbudinājumu, viņa dod erekciju. Tas, ka ir erekcija, nenozīmē, ka man ir gribēšana kaut ko ar viņu darīt. Un foršs ir tad, kad man sakrīt, ka man tas atmēs psihoemocionālais uzbudinājums, ka es gribu darīt, un ka man ir arī fizioloģiskais uzbudinājums, ka es varu darīt. Ja tur kaut kas nesakrīt, tad meklējam, kāpēc, kas ir tas, kas mums var palīdzēt, vai tas ir, piemēram, lubrikants, ja fizioloģiskais uzbudinājums sievietei nav tik liels, kā gribētos tanī brīdī, vai tie ir kaut kādi šie te drošības faktori, par ko vairāk jāparūpējas, savukārt, lai to emocionālo uzbudinājumu var veicināt, vai tā ir piesaist attiecībās, cik es ērti jūtos un ar to darboties. Es tik droši jūtos, ka tu te sēdi, un es vienkārši sēžu brīnos un klusēju visu laiku. Es nezinu, kas te bija tik tev, kas tev tik tev cīnī. Nē, ne tā brīnī, vienkārši par to ciešām, cik to milzīgo dažādību, cik ļoti dažādi tas ir sievietēm un vīriešiem, un cik vienkārši ir vīrietiem pie kaut kā tik sarežģīti laikam ir sievietēji. Man negribas piekrist, ka sarežģīti, bet tas prasa vairāk laiku, mēs padaram to sarežģītu, sagaidām no sievietēm, to pašu, ko no vīriešiem. Ilgstošis vispār uz sievietēm netika veikt pētījumi. Ļoti daudz par sievietes seksualitāti tika spriests no vīrieša prizmas. Un, o, tā gan ir kļūda. Bet tieši tā, tieši tā. Un tad tas uzskats bija, ka sieviete ir tas pats vīrietis, tikai sliktāk strādā. Nu, tā nav. Tā nav. Ja mēs sagaidām, ka sievietēm uzbudinājums būs tikpat ātrs kā vīrietim, un tad viņš tur nav, tad mums ir problēma, bet ja mēs apzināmies, ka sieviete nestrādā tāpat kā vīrietim, un viņai baigi vairāk šo te laiku, mēs viņai iedodam vajadzīgo laiku, tad tur arī nav tāda problēma ar uzbudinājumu veidošanos. Problēmas ir tad, kad mēs šo te nezinām un sagaidām no sevis nereālas lietas, tas ir, ko mēs daudz strādājam veikalā, arī pāri konsultācijās izrunājam to, kā šie te uzbudinājumi veidojas, un tad mēs saprotam, ka tur īstenībā nav problēmas. Tas, par ko pie mums mēdz nākt arī īpaši jaunieši, mēteni, cik, nu, ka es nevaru pabeigt, jo tur ir ekspektācija, ka pirmajās 10 minūtēs ir jātiek līdz orgasmam.
Savukārt puiši uzskata, ka viņiem ir vai nu erektīlā disfunkcija vai priekšlaicīga ejakulācija. Tāpēc, ka ekspektācijas par to, cik ilgi tad man ir jāvar izturēt penetrāciju, jo plocekļu ielikšana makstī ir pārāk ilgas, ir no porno, ka tām jābūt stundai, divām, trim. Realitātē, ja tas ir divas minūtes ar intensīvu penetrāciju, tas jau ir ok. Un pie stresa, īpaši pirmajās reizēs, erekcija var pazust, un tā nav erektīlā disfunkcija, tas vienkārši ir parastais stress, un tas ir ok. Savukārt, ja mēs šo te nezinām, jaunieši tiešām mēs būtu ļoti satraukušies, man nestrādā, man nav kārtībā, un tur īstenībā ir vienkārši jāmedzina stresa līmenis, jāizrunā vairāk, jājūtās ērti, ilgāk jādarbojās, liekot mierā locekli, lai... Tad mēs sajūstos gana droši abi divi, lai arī šis te fizioloģiskais uzbudinājuma process varētu notikt. Man nav kaut kāda viena specifiska konkrēta stāsta. Tas stāsts drīzāk ir par to, ka es īsti nesaprotu. Es zinu, ka skolā mums diezgan daudz, kas bija stāstīts, bet arī es nevaru teikt, ka ļoti daudz, kas par seksuālo pieredzi, par to, kā, ko darīt, ko nedarīt, kā labāk justies. Kaut kas bija, kaut kas nebija. Es nevaru teikt, ka ļoti daudz ģimenē par to runāja. Bet kaut kā ir tāda sajūta, ka es esmu bijusi zinoša un izglītot par to kaut kādām lietām, kuras būtu jāievēro un kuras nebūtu jāievēro. Līdz ar to, gadu garumā, tad, kad man klausoties kaut kādos vai citu draudziņu draugu stāstos vai kaut kādu potenciālo vai jau esošo partneru stāstos par to, kā man vajadzētu justies, kas man būtu jāizmanto, vai man būtu jāizmanto rotaļlietas, vai man būtu jāizmanto, jānodarbojas ar seksu vienā vai citā konkrētā pozā. Un ja es esmu pārliecināts, man ir bijusi tā pārliecība par to, ka es zinu, ka tas man neinteresē, tas man interesē un tas man neinteresē. Un ko es ar to gribu pateikt, ir tas, ka visi saka, tev ir jābūt super, tu esi super seksuāli atvērts, tad, ja tu lieto ļoti daudz seksuālās rotaļlietas, that's not the case. Tev tas vienkārši var nepatikt un tas vienkārši var neinteresēt. Un tam nav nekāda saistība ar to, vai tu esi seksuāli atvērts vai neesi seksuāli atvērts. Klausies sevi, savā vagīnā un viss aizies. Ja mēs par tiem locekļiem. Jā. Es... Jā, jā. Es tad jūs vietā pajautāšu, kurš ir tas brīdis, kad ir jāsāk vīrietim satraukties un jāsaprot, ok, tagad man ir disfunkcija un man vajadzētu visticamāk izmantot viegru vai kaut kā vērsties pēc palīdzības. Neviens negrib atbildēt. Nē, man nav bijis tagad, nu tagad tiešām. Nu jā, kad tu arī teiksi, ka man nav bijis. Nu nē, bet Ja ir aizdomas, vienmēr iesaku iet grevēšties pie ginekologa, bet pie ģimenes ārsta. Vai pie... Jā, sākam ar ģimenes ārstu. Un viegru tāpat uz savu galvu nedrīkst lietot, tas ir asinsvadu medikaments, viņš ir tikai un vienīgi ar recepti pieejams, tāpēc, ka, ja mums ir kaut kādas ar sirdī problēmas, tas var viņas pastiprināt, ja mēs nelietojam nevietā. Tāpēc man liekas, ka ir pat dzirdēts par cilvēkiem, kas paņem viegru un aiziet bojā. Jā, jā. Tāpēc ir ļoti svarīgi. Fun fact arī no vispār no tā, kā viegra radās, arī viņa arī radīja kā asinsdāls un kā blakus parādību atra to, ka viņa tiešām veicina erekciju, un viņa arī sāka ražot kā erekcijas veicinošu. Okay. Jā, tas ir arī interesanti. Tātad viņai tas... Tātad īsmā mēs jau priecājāmies par side efektu. Nu tā kā... Jā, burtiski, jā. Mēs priecājāmies par side efektu. Un tad tāds triks, nevajag uz to 100% paļauties, bet ja ir rīta erekcijas, kuras rodās vienkārši no rīta pamostoties, tad tas ir signāls par to, ka ar fizioloģiju viss ir kārtībā. Ja nav arī rīta erekcijas, tad gan ir obligāti jāiet pie ārsta un jānoskaidro, ka pēc viņas nav vīriešiem, principā visos vecumos ļoti ilgi tām erekcijām joprojām būtu jābūt. Arī sievieši. Cik ilgi? Tas atkarīgs no vispārējā veselības stāvokļa. Nu, jo ilgāk, jo labāk. Līdz nāvē. Nē, es domāju, kurš tas brīdis, nu, tā kā, nu, pie 89 ir tā, ka čauka jā, nē, tur drīzāk būs par pavadošajām slimībām, nevis par veselam cilvēkam neatkarīgi no gadiem erekcijas ir. Un arī sieviešu dzimuma orgāni cirkādienā ritma laikā un miega laikā nonāk uzbudinājuma procesā. Tas ir paredzēts, lai viņi varētu saglabāt savu funkcionalitāti. Tātad arī tad, ja mēs nenodarbojamies ar seksu. Un tad vīriešiem saprast, vai tā ir problēma ar erekciju fizioloģiska vai psiholoģiska. Viens triks ir tātad skatīties šo te. Ja ir rīta erekcijas, tātad ar fizioloģiju viss ir kārtībā. Tad vairāk skatāmies uz šiem psiholoģiskajiem aspektiem, domājam, ja nav arī rīta erekcijas, tad dodamies noteikti pie ārsta un meklējam palīdzību. Bet tas nav 100% gadījumi. Nu, tā kā, jā, ir bailes un redzam, kad ar psiholoģiskajiem iemeslu strādāšanu tikai nepietiek, nu tāpat labāk aizvien pārbaudamies, apstāmies, ka viss ir kārtībā, labāk, lai ir droši, nekā iedzīvoties kādā problēmā. Daniel, es
Iesaistam Danielu, ir laiks. Jā, ir laiks, ne, ir laiks naršķiet, jo parasti ir tā, ka saka, kaut kāds 7 minūtes, ne, un tad aizsēt. Ne, tad, kad es, nu, tev ir 18 gadu, tu tagad mācies 12. Klasē? Jā. Skolā kaut ko stāsta? Nu, kādreiz, jā, ļoti bieži stāstīja. Mums bija bieži? Pat atsevišķa wow. mācību priekšmets, veselības mācību, un bija pasniedzēja, kas ir tā kā no universitātēm nāca, un stāstīja, un arī rādīja visādas seksas rotaļlietas un stāstīja, kā tas ir pielietot. Kas tā par skolu? Kur tu mācies? Nu, šobrīd es mācos attālināti, bet tajā laikā es mācījos savā novadā, kas bija Kalnu vidusskola. Tas ir Saldus novads. What the fuck? Es esmu visas bērnības vasaras pavadījis, es tikko tās apriecās, man bija sporta nomets Kalnos, viesnīcā Lose, es paliku zinu. Ai, bērns. Lose, tu vēl, ka dupa tur ir Lose. Jā. Oh, man tik silti, man tu uzreiz pateicis daudz labāk. Es tās apriecās, sadvainojot. Tik skaists no... Par to pat ir, tas bija bagāts novads, tur pat adrese Ķibilds bija par to, kāpēc tur ir tik krūts sporta zāle un tik krūts kuldošanams tik mazā novadā. Nē, es turpinu. Bet Kalnu vidusskola, wow! Jā, prieks dzirdēt. Jā, mums tiešām pasniedzējas, kad nu, ir tās mācību priekšmets 40 minūtes, un tad tās visu 40 minūtes radīja kaut kādas video materiālus, stāstīja par to, kas, kur, ko, kā, par arī dzimumu locekļiem, arī par sievietēm, par visu to uzbūvu un tam līdzīgi, tā kā, jā. Tev tiešām ir paveicies, jo šobrīd programmā tas nav ielikt veselības mācības priekšmets, joprojām nav. Mums tiešām bija, kad bija jaunieši par šo tēmu, es, man liekas, vadīju raidījumu tieši par to, vai skolās izglītībā, visi teica, o, nē, mums skolās īsti neko nav. Tas ir pirmā pozitīvā pieredze. Jā, tā kā prieks. Jā. Pateicoties savai skolai, Kalnu vidusskolai, es biju sagatavots savai pirmajai seksa pieredzei, jo mans tā brīža pasniedzējs Artis Šulbergs stāstīja mācību stundās par to, kā gūt baudu, kādas ir seksa pozas. Nu, respektīvi sagatavoju un ielika tevī tās pamata zināšanas vispār kopumā par seksu. Un par to es esmu ļoti pateicīgs un priecīgs, ka manā pirmajā seksa pieredzē man nevajadzēja uztraukties par to, kad kaut kas varētu nesanākt. Tad, bet man uzreiz tad ir jautājums jums kā ekspertiem. Jā. Kurā klasē tas bija, kad tev to mācīja? Sestā klasē. Tātad arī rotaļlietas tika rādītas. Kāpēc ir tik svarīgi jaunietim tajā brīdī stāstīt to visu un rādīt? Jo cits teiks, kāpēc man būtu jārādīt, kā tas vēl varētu būt bērns? Nē, jūs esat jauni pieauguši. Jā. Uzreiz, jūs esat pilnvērtīgs persons. Kāpēc ir tik svarīgi tādā vecumā to stāstīt un rādīt? Manuprāt, tas ir tas brīdis, kad ir tā pārēja no bērna uz pusaudzi un tas ir tas brīdis, kad sāks viss tās domas, kas notiek, kāpēc parādās kaut kāda interese, parādās ziņkārība, kaut ko meklēt. Tas ir tas brīdis, kad arī bērni, jaunieši sāk meklēt arī pornofilmas, jo tas lielākoties ir vienīgais ir javots, kur kaut kādu vispār vizuālo var atrast, vizuālo... Porno jādedzina. Jā, taisnība. Vizuālo informāciju atrast un saprast, jo kā tāds informācijas ir diezgan maz un bieži vien arī šie te topošie pusaudži arī nezin, kur atrast. Jo lielākoties viņi kaut kā iešifrēti, ja lasīt vienkārši Wikipēdiju negribās, jo, nu, loģiski, tas nebūs interesanti, cik sastā klasa. Jā. Jā, sastā klasa tie 11-12 gadi laikam jā. Aptuveni. Jā. Un šīs lekcijas, viņas jau sanāk parādi, ka tas ir normāli, pirmkārt, ka tādas domas ir, ka viss šie te procesi ir normāli, un jau sāk šajā te jaunajā prātā likt šo te informāciju un, teiksim, tā... rosināt šo te pārliecību, rosināt to, ka tas atkal ir normāli, par kaut ko tā domāt, ka kaut kas tāds vispār eksistē, un atkal nākotnē, burtiski tas pusaudžu prāts ir ļoti ietekmējams. Būtiski, ja pusaudžu šajā vecumā, kaut kāds mēs iepriekšējā raidījumā tieši runājam par to, ka ja vecāks pateiks, ka tas nav, kas nav labi, tev nokritīs rokas, ja tu masturbē, piemēram. Tas tā arī paliks nākotnē, būtiski, tajā prātā. Un ja, piemēram, pusaudžu prātā tieši ieliek to informāciju, ka tas ir normāli un rekur, kā vajag un kas ir un kādas ir opcijas, tas arī paliek savukārt
pieaugušā prātā šeit mēs redzam arī šo piemēru, ka cilvēks ir pārliecināts, māk runāt par to, tas atkal ir plus partneriem, tas plus pašam sev, lai varētu arī sevi izpētīt dziļāk pēc tam un domāt par savu baudu, par partneru baudu. Nu, tie iegumi ir lieli, bet redziet, tagad arī mūsu noteikti skatās vecāki. Tagad man uzrakstīt kādu mammu un teica, pateikt, bet jūs sabojājat to manu bērnu, tu jūties sabojāts? Nē, pilnīgi noteikti nē. Man to vajadzēja izpildīt. Bet vai viņu vecākiem liekas, ka viņš ir sabojāts? Tā, godīgi. Tad, kad es vecākiem atnākot mājās, jau priecīgs paziņo par to, kad mums skolotājs stundā rādīja lubrikantus, locekļus un tam līdzīgi, tad mamma bija ļoti dusmīga. Pilnīgi noteikti, viņa pat gāja uz skolu un jautāja, kas tas no... Nu, kāpēc tā tas ir? Kā var ko tādu bērniem rādīt? Bet kaut kā mamma to pieņēma. Viņa saprata to, ka tas arī kļūst vecāks, man par to vajadzētu zināt. Un tad jau viņa tā kā jau nu, pieņēma to visu faktu. Bet tomēr ir daudzi vecāki, kuri uz to visu skatās ļoti negatīvi. Viņiem tas nepatīk, viņi to nevar pieņemt un tam līdzīgi. Tā kā, nu... Jā, tas ir atkal individuāli katram vecākam. Nu, noteikti, tā ir laikam kaut kāda attiekšanās pieņemt, ka tos bērns pieaug. Jā. Arī. Nu, arī internalizētais kauns, ja tev nav stāstīts un tev ir teikts, ka seksa nav un nebūs un visādas tādas lietas un ka to tikai pēc laulībām un tad tev ir 12-gadīgs bērns, kurš tūlīt neprecēsies un tad viņam stāsta kāds par seksu. Nu, ka tas ļoti iecaur to, kas ir tas bijis, ko es esmu kā vecāks piedzīvies bērnībā. Jā, bet liekas, tas tagad jau arī mainīsies. Tā kā es nedicu, ka labi, man pašiem tagad ir bērns un es nedicu, ka es un mani draugi, kuriem ir bērns šajā vecumā, kad nu, mēs dusmos, mēs ja, mūsu bērniem skolā kaut ko tādu mācīt. Nu, tā kā, jo mēs esam uzauguši jau citā vidē, nekā uzaug mūsu vecāki. Paliek labāk, jā. Bet arī nu, tā kā mēs redzam ļoti prašas spektru klientos. Un tiešām paliek labāk, klienti paliek aizvien atvērtāki un brīvāk runāt. Tanī pašā laikā ir arī ļoti jauni cilvēki ar stipri konservatīviem uzskatiem joprojām, un kuri uzskata, ka nevar un tā. Ir, bet tā proporcija mainās un tiešām paliek atvērtāk, brīvāk un foršāk runāt. Nē, protams, un arī vēl tā problēma ir, es zinu pēc sevi, tajā pirmajā brīdī, kad tavs bērns piedzimst, un tu redzi bērnu, tev ir tāds, nu, es nekad negribu, lai viņš pieaug, viņš paliks vērts, jā, tas ir ļoti īsts brīdis, tā kā, bet tas ir tā, ir. Nu, ko, jo tev liekas, tā kā, o, oh, viņš būs mīlīgs vienmēr, un tad tu sāc domāt, kāds tu palik 14 gadus, tāds, ah, viņš vispār nebūs mīlīgs vienmēr, un tad uz maz brīdī gruzies, un tad cer, ka viņš ilgāk nepieaugs, bet tad es pāriet, visu tu pieņem noteikti, mums visi kārtībās. Kāpēc šādas nodarbības ir foršas skolās, kad stāstas speciālists, kas zina, par ko viņš runā, jo internetā ir daudz dezinformācija. Jā. Būtiski, pat ja bērns izdomā lasīt visādu informāciju internetā, var salasīties pilnīgi aplumas lietas. Piemēram, tad, tā, kura mums būtu tie trakākie mīti un apgāzīsim tagad tos? Iespersim. Pirmkārt, man liekas, ka bērns neizdomā, ja viņš izdomā, sāk ko meklēt internetā, man liekas, ja pirmie atrodas video, un viņš aizmirs par lasīšanu. Nu, tā kā man tā liekas. Arī fakts, un tas atkal uzreiz, nu, pornofilms ir viens liels dezinformators, atkal par ilgumu, par to, kā vajag, ko darīt, skaņas, pozas, viskas, nu, tur ļoti, ļoti nerealistiski. Plus, kas arī, pirmsāk, milzīgs mīnus, kas ir pornofilmām arī netiek rādīta ne kontracepcija, ne lielāko tas arī kaut kāda priekšspēle, kas ir ļoti, ļoti vajadzīga. Ne tieši otrādāk arī tas aftercare, tā saucamais, kas arī pēc seksa, kas arī savukārt ļoti svarīgs, ka ir nevienkārši penetrācija tur pat pakaļ, un tad bija aiziet pa diviem istabas galiem, bet kā arī šo te teiks tā pēc kupšana, jā, arī vajadzīga. Seksa noslēgšana ir ļoti svarīga, jā. Kā mēs ar to pamēģinām. Es nekāl viens liels dezinformātors ir pornofilms, tas nu uzreiz. Es, ir arī kaut kāds tāds, šobrīd, nu labi, tā varbūt ir nedaudz cita tēma, bet tomēr saistīt ļoti ar to, ka brīžiem tiek pārprasts to, cik mums ļoti daudz ir nepieciešams seks. Respektīvi, ka kaut kādā ziņā mēs dzīvojam nedaudz tādā laikmetā, kur mums ir par to, ka mums tas partneris nav nepieciešams it kā no vienas puses, un ka mums ir jābūt šiem brīvajiem, emancipētajiem cilvēkiem, bet tas aizved līdz tam, ka citiem rodas kaut kādas vaiprātīgas ekspektācijas par to, cik daudz ir nepieciešams tas seks, un viņi sāka, nu, principā paši sevi, savus dzimumu orgānus patērēt vaiprātā, visu laiku mainot partnerus, īsti vairs negūstot no tā baudu. Kāpēc? Nu, jūs saprotat, par ko es runāju? Kāpēc tas tā notiek? Jo tas, es tieši piefiksēju, ka tas ļoti daudz arī nāk tieši no tagad, kas ir, kuriem ir tagad 19, 20, 21 gadi.
Nu, viens ir tas, ka seks ir fizioloģisks process, kurā mēs varam būt baudu, tad īpašā laikā cilvēki sociālas būtnes, un mēs tomēr meklējam piesaistīt savu seksu. Un ja mēs viņu nedabūnam, tad mēs īsti līdz galam nedabūnam arī tādu apmierinājumu sajūtu. Jā, fizioloģiski ir patīkami, varbūt pat ir orgasms, un man ir bauda, bet ir, nu, tā kā bija, un viss. Un nav tā, tā kā, tāda sajūta. Īsti, un tāpēc turpin meklēt cilvēks. Un tāpēc mēs vēl, un vēl, un tad mēs ejam. Tā kā tie one night standi ir tā kā maķīts. Jā. Tas ir tā kā maķīts. Tipu tu zīmiņu paēd, un bet tev pēc 10 minūtēm ir tā kā, es tikai biju pieēdies, bet es gribu atkal ēst. Vai arī citos gadījumos Hesburgers. Vai Hesburgers. Tā kā tas seks, kas ir tāds tā kā ar to emocionālu piesaist, tas ir, ka tu aizies tādu labu steika vietu vai kaut kā tādu. Jā, tad lēnu garu baudam vakariņas, jā, bet tam ķermenim laiku to sagremot, izjust. Bet kā cilvēks pats var sev to saprast? Jo es tā kā, nu, tieši par to mēs runājam arī iepriekšējā raidījumā. Mēs augam, šobrīd tā paudze, kas aug, tā ir interneta paudze. Jā. Tev viss no vienas puses ir parādīts priekšā. Tev nav jādomā par to, kā vajadzētu būt, ko tu gribi, tāpēc, ka tev viss ir parādīts priekšā. Kā pašam cilvēkam to saprast, ka viņš to nedara vairs savas gribas dēļ, bet jau tāpēc, ka it kā tas ir parādīts internetā, ka tā tas būtu nepieciešams darīt. Nu jā, šis ir ļoti sarežģīti, kā man pašam to pie sevi saprast, un arī jautājums, ko es gribu caur to rīcību panākt, tas īstenībā ir daudz, kas arī par mūsu pašu pašvērtējumu. Kas mums notiek uz galda? Tad uz galda ir forši palīgrīki, kas var noderēt jauniešiem, tad pirmajās reizēs darbojoties. Tad pamats ir lubrikants. Šis ir arī forši Latvijā ražots, tāpēc es paņēmu. Ūdens bāzīte darēs kopā ar visām mantiņām, vispār nedomājot, varam lietot, būs viegli nomazgājums, kas ir forši. Ja nepatīk ūdens bāze, ir pieejams arī silikons, to gan nevarēs lietot ar rotaļlietām. Ko es vēlos viedos par silikonu bāzi? Viens no dezinformātoriem, kas ir internetā atras, ko es kā jaunieti atradu, vēl pāris gadus atpakaļ, ka silikonu bāzes lubrikants nedrīkst nekādā gadījumā lietot ar prezervatīviem. Tas ir vienkārši tāds, ko es nezinu, kāpēc tas toreiz bija tā ļoti, ļoti reklamēts un tā, bet tas tā nav, uzreiz pateikšu. Uzreiz, ko man arī patīk teikt, visos prezervatīvos iepakojumā iet silikona bāzes lubrikants. Jā. Viņi tur tajā peldās. Ja pats, kad ir turēts rokās, tad sajūta ir silikons. Jā, tad runājot par prezervatīviem, pieskaroties lielākoties jaunieši tomēr vēl nav tik stabilās attiecībās, un prezervatīvs ir vienīgā kontracepcijas metoda, kas pasarga arī no saslimšanām. Līdz ar to tas ir tas, kas viņu padara piemērotāk jauniešiem, jo otrs variants ir seju pie ārsta, veicu analīzes, es un partneri saprotam, ka mums viss ir kārtībā, tad mēs izvēlamies kādu citu kontracepcijas metodu. Būs jau godīgi, neviens jaunieši to nedarīs. Tieši tā, neviens jaunieši to nedarīs, citreiz ar mamu, varbūt tad ir kalnu. Jāiet, lai jau dabūtu jāmaksā, ne visi jauniešiem ir tam finanses, jo testa punktā var aiziet notestēties, bet tur nebūs pilnais spektrs, kas ir bezmaksas, savukārt, ja mēs gribam pilno spektru, tad ir jāiet uz kādu no laboratorijām, un tas jau tad ir maksas pakalpojums, ja mēs esam vēl kā jaunietis nepilngadīgs, tad tas bieži vien ir caur vecākiem, un ne visi jaunieši ir gatavi to darīt. Tāpēc prezervatīvi ir tas, pie kā mēs paliekam. Tas, ko man gribās pateikt, ka prezervatīvi palikuši daudz foršāki, tas arī ir liels stereotips, ka visi prezervatīvi smird, un ir fuj, un biezi, un vispār neko nevar just. Agrāk tā tiešām bija, tad, kad pirmos viņus ražoja, bet nu viņi ir palikuši plāni ar smaržiņām, garšiņām, patīkami un ar visādām pamatlietām vēl klāt, un tiešām mēs varam pietiekoši izbaudīt seksu ar prezervatīvu, plus tas mums iedod drošību. Mums nav jāsatraucas par nevēlamu grūtniecību un slimībām, jo ja mēs satraucamies par šīm te lietām, nu ir ļoti grūti veidoties uzbudinājumu, ja es vislāk domāju, ai, ja nu es palikšu stāvoklī, ja nu es palikšu stāvoklī, nu tur uzbudinājumu īsti nav vieta. Runājot tieši par jauniešiem, man gribas izcelt, mums ir maisājas firmas prezervatīvu, un tas, kas ir viņu plus, ir, tur ir reāli izmēri. Ja mēs ieejam veikalos vai Rimī vai aptiekā, skatāties tiešām uz reāliem milimetriem, kas ir rakstīti uz prezervatīviem virsū, tāpēc, ka XL neko nenozīmē. Daudz XL izmēra prezervatīvi ir mazāki nekā, piemēram, Durex standarta izmēra prezervatīvi. Ienākot pie mums savukārt veikalā, mums ir MySize un MrSize divas firmas, kur ir pat no šādiem 49 mm diametrā prezervatīviem līdz 72 tagad ir jaunie. Jā. Un īpaši... un šis ir īpaši aktuāls jaunieši, periodā, tad, kad tas ķermenis vēl aug, un ja prezervatīvs krīt nos vai spiež, tad viņš nepasargā mūsu tik labi, un tad arī nav tik ērti. Līdz ar to atrast sev piemērotus prezervatīvus ir ļoti laba
opcija. Un vēl jauniešiem, šo es arī atvēršu, parādīšu. Viņš ir tas wingmans. Viņš ir, tad, kad ir stress un rociņa strīc, un es nevaru saprast, kā man to prezervatīvu uzlikt virsū. Tad viņam ir spārniņi, un ar spārniņiem es viņu ļoti viegli varu uzlikt virsū, nesatraucoties. Un jūtat, tas ir silikonbāzes lubrikants, kas ir uz viņa virsū. Līdz ar to nesatraucamies silikonbāzes lubrikantu. Mēs varam lietot uz pāli. Jā, var arī pāli, šis var palīdzēt. Un šis palīdz arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem, jo arī cilvēkiem ar dažādiem traucējumiem ir seks. Jā, pālī vispār nevajadzētu nodarboties ar seksu. Nu jā, bet būsim godīgi. Nu jā, protams. Tas, man liekas, zelta likums ir, ja tu esi pārāk piedzēries, lai braukt ar mašīnu, tad tu esi arī pārāk piedzēries, lai piekristu seksam. Okay. Viņam nosaukums ir wingman. Wingman, tas ir tīpa tā kā, ka viņš Tā kā tas tieši tā arī ir domāts. Un tad ir arī mantiņas, ja mēs gribam mazliet vairāk kaut ko darīt. Es šeit paņēmu tādas vienkāršākās, kas ir uz jauniešiem orientētas. Ir penāli, šī ir franču kompānija, kas šogad dabūja daudz apbalvojumus par inovatīvāko ideju. Viņi ir, tas ir paredzēts lielajiem jauniešiem, kas dzīvo mājās ar vecākiem un nevar atļauties tāpat vien turēt kaut kur mantiņas. Un tad šeit ir iekšā mantiņā vibrators paslēpies. Viņiem ir kolekcija, ieslēdzās. Viņiem ir kolekcija ar dažādām mantiņām, tas, kas man ir līdz ir vibrators, bet tātad šāda te ideja, mēs varam pielikt klāt arī kaut kādu mazo lubrikantu pudelīti un tepat lācītim sunītim vēderā viņu paslēpt. Šis, ko skatījos, ir maziņais, klasiskais vibrators, kas bieži vien mēs būtu viena no pirmajām mantiņām, viņš ir neliels, nav overwhelming ir vārdi, viņš angliski, nu, ka neliekās pat traku, mēs varam maigi ar viņu spēlēties gan pie vulvas ārpusītē, gan pie klitora, mazliet arī ievietot makstī, ja mēs gribam. Ir interesanti arī ar viņu braukāt pa locekli, piemēram, un var darboties, kā arī visu pārējo ķermenī, kaklu krūtis un baudīt, kā tās sajūtas mainās. Man ir papildi jautājums ātri par šo. Es iepriekšējā reizē tapu izglītot par to, ka mēs nesakām vairs nevainības zaudēt, bet vienkārši pirmā seksuālā pieredze un skaidrs, ka tā saucamā nevainības plēve, viņi var būt, viņi var nebūt, bet ir tas mīts citreiz, ka ja tev nav bijis pirmais seksuālais partneris, vai tu drīkst izmantot vibratoru? Tā ir personīga izvēle. Jā, tā ir personīga izvēle. Man gribas teikt, ir cilvēks, kuriem tā viņš ir nekad nav seks. Nu, jā. Tu vienkārši ar... Mana pirmā seksuālā... Nu, tu vari izvēlēties, ka mana pirmā seksuālā pieredze būs man pašai ar sevi. Un ļoti tad es to labi, daru, darbojos tev. Un vienalga, vai tas ir ar mantiņu, vai tas ir ar pirkstiem. Nu, tā kā tas būtību nemaina. Es varu ar sevi, nu, man nav jāgaida princis baltā zirgā, lai tagad es pieredzētu sevi kā seksuāli būtu. Būsim godīgi, neviens puisis nekad pasaules vēsturē to nosagaidījis, man liekas. Viena forša grāmatas autore, viņa sarakstīja tieši par seksu grāmatas, saucas pati seks. Viņa reiz teica par to, ka seks ir tas, ko tu vēlēsi saukt par savu seksu. Jā, burtiski, tu definē šo tu vārdu seks priekš sevis. Jā, tas tas, ko mēs pagājušreiz arī runājām, par to, kur tad tas sākas, kur tad tas beidzās un ar to. Tas, ko man vēl gribas parādīt, mantiņas nav tikai meitenēm, mantiņas ir arī puišiem. Šī ir viena no vienkāršākajiem, tātad masturbātori. Tas ir tikai glabāšanai paredzēts. Šeit sapildam iekšā, ņemam lubrikantu. Šobrīd es nelikšu, bet idejas, ka saprotam, sapildam iekšā. Un šeit ir papildus reliefs. Loceklis vairāk tātad uz reliefu rēģē. Jā. Viņas ir ļoti dažādas. Liekam virs uz locekli un varam darboties. Līdz ar to šādā veidā cilvēki ar locekļiem var sev papildus. Ja mēs runājam par interseksu un vēl citiem, tad jā, cilvēki ar locekļiem un cilvēki ar klitoriem. Un tad vēl viss kaut kas pa vidu. Un vismai, ja mēs gribam spēlēties savukārt ar vulvu ar klitoru, tad arī ar šīm mantiņām to var smuki darīt. A, tas tāds multitools. Multitools. Tas arī bija. Ļoti daudzas mantiņas, ja mēs paskatāmies plašāk, mēs īstenībā varam izmantot kā multitool. Bet es saprotu, ka šīs derējas visiem izmēriem. Jā, tas ir vairāk tieši galviņas stimulācija, bet viņš arī staipās var droši pastaipīt, apskatīties. Šī man kaut kā šeit, jo šis ir tiešām multuls, tu izņem to mantiņu, tu savai mazai māsai. Jā, ir lielā. Un tad galvenais uzspiežās un pēkšņi sāk vibrēt. Es domāju, ka pēc šī raidījuma, ja man mamma šo skatīsies un ja viņa redzēs kaut kur šādu mantiņu, tad viņa zinās, kas ir. Jā. Ka tā.
Jā, un tad arī ir par to, ka menšrežu laikā nevar mīlēties, tas arī ir uz gribu daru, gribu nedaru. Ja grib mīlēties menšrežu laikā, var mīlēties vienkārši tāpat, nekas ievērojam higienu, kas ir jautājums arī vienmēr ievērojam higienu, līdz ar to nebūtu vajadzību teikt, ka menšrežu laikā ievērojam pastiprināt higienu, jo mums vienkārši vienmēr būtu jāmazgājās un īpaši pirms seksa. Bet ja mēs gribam, lai šīs te asinis netek ārā no maksas seksa laikā, tad var izmantot šādus te vienreiz lietojamos tamponus, kas nāk higienas iepakojumā, tas ir ķirurģiskais sūklis, ko var ievietot makstī, un viņš atrodoties pie dzemdas kakliņa savāc asinis, un līdz ar to seksa laikā vienalga vai spēlējusi ar sevi vai ar mantiņu vai ar partneri vai pirkstiņiem, asinis netiek uz šī te objekta. Papildi jautājums uzreiz. Jā. Par to mēs jau runājam, par to higienu tikko iesāktu teikt, bet ir cik, nu piemēram, atkal, Es visus mīnus mēnešu, visu, ko vien esmu dzirdējusi. Par to, ka, pieņemsim, ja seksa menšrežu laikā tu nodarbojas ar seksu bez prezervatīva, ka tādā veidā vīrietis var iepazīt kaut ko sievietē, viņa var izveidoties kaut kādas infekcijas. Patiesība vai meli? Ir mazliet paaugstināts infekciju risks, tāpēc, ka dzemdes kakls ir pavērējis, lai šīs asinis tiktu ārā, bet nu, tas ir tik ļoti mazliet, un to mēs varam samazināt, ievērojot higienu, nomazgājoties, nomazgājot locekli pirms tam. Varēja prezervatīvu nodarbojoties. Protams, mēs varam izmantot arī prezervatīvu, bet nu, tas risks, cik izmainās, nu, tas ir ļoti, ļoti minimāli, un... izvēlamies veselus partnerus bet vai veicam testēšanas. Bet tur ir netīru, ko nodarbojas ar seksu, ja tev infekcija. Nu jā, tas ir drīzāk. Vai arī, nu, ka tur jau ir bijis ķermenī kaut kas, kas... Kāpēc tas ir bijis? Jā, tāpēc kas arī, jā, kas arī ir liels mīts, ka menšrežu laikā nodarbojoties seksu bez prezervatīva nevar palikt stāvoklī. Tas arī ir liels mīts. Palikt stāvoklī ir tiešām visu cikla garumā. Vienkārši tas procents, cik ļoti tas ir iespējams un cik ļoti, ko tu pateikt? Es te gribu papildināt, jā, jo mēs, tā kā mēs nezinām, kurā brīdī ciklā mēs ovulējam un kad mēs ovulējam, tad mēs nevaram neizmantot kontracepciju, jo tad tiešām risks ir palikt, nu, tad mēs nezinām, kad mēs varam palikt stāvoklī, līdz ar to tas, mēs pieņemam, ka mēs visu laiku varam palikt stāvoklī. Realitātē, ja mēs iemācamies savu ciklu atpazīt, tad tas laiks, kad mēs varam palikt stāvoklī, ir daudz mazāks, to sauc par auglības atpazīšanu, ko var praktizēt, kas nav kalendārā metoda, tās ir divas dažādas. Bet mēs tiešām nezinām. Un tas, kas izskatās pēc mēnešreizēm, nevienmēr ir īstas mēnešreizes, varbūt arī starpperiodu asiņošana, tačrība ir tāda, ka tad nav bijusi ovulācija. Un ja nav bijusi ovulācija, bet mums ir starpperiodu asiņošana, visdrīzākais šai tad diezgan tuvu seko ovulācija, un tā vide ir pietiekoši draudzīga spermatozoīdiem, lai viņi sagaidītu šo ovulāciju. Bet man ir jautājums, mēnešrežu laikā ir lielāka ovulācija vai tā kā īsti nē, jo es esmu dzirdējis, ka it kā ir, bet vai tā ir taisnība? Jā, nē, mēnešre īsti... Tas ir kaut. Jā, tātad kaut. Mēnešrežu laikā ovulācija, tātad īstas mēnešreizes ir asiņošana, kas sako ovulācijai. Veselīgs šis te cikla otrā pusē ir 12 līdz 16 dienas, līdz ar to ovulācijai būtu jābūt pēc īstajām mēnešreizēm apmēram 12 līdz 16 dienu laikā. Savukārt varbūt šī te starpperioda asiņošana, piemēram, iepriekšējā ciklā mums ir bijuši vairāk stresori, mēs esam bijuši slim un ovulācija nav notikusi. Bet tik un tā sako asiņošana, jo dzemde grib šīs te dzemdes sieniņas ir pietiekoši nobriedušas, grib iztīrīties, nu tā kā iztecēt ārā, šī ir asiņošana, ko medicīniski vairs nedēvē par mēnešreizēm, tā ir perioda asiņošana, un šīs laikā gan var būt ovulācija vai ovulācija var būt 2-3 dienas uzreiz pēc tam. Ja mēs šinī laikā esam mīlējušies, tad mēs varēsim palikt stāvoklī. Līdz ar to īsto menšrežu laikā nevar būt ovulācija, bet asiņošanas laikā var būt ovulācija. Savukārt, ja mēs nepraktizējam auglības atpazīšanu, nemēram temperatūras, neskatāmies savus izdalījumus un vispār savu ķermeņa pazīmes, mums nav nekāda veida, kā pateikt, vai tā ir īstā menšrežu vai tā ir asiņošana. Līdz ar to mēs pieņemam to, ko Anastāsija teica, ka mēs visa cikla laikā varam palikt stāvoklī. Tīpaši tas ir aktuāli jauniešu vecumā, jā. Kad tas cikls nav vēl regulārs, viņš nav nostabilizējies, tur vispār tiešām nevar īsti pat noteikt. Nu, jo man tagad ir 30, un tagad es varu teikt, ka es plus mīnus es jūtu, jo skaidrs tu tas kalendārs kaut ko vīru saka, bet es jūtu, kad sākas, kad beidzas, kas ir, kas notiek. Bet tiešām pirms tam ir grūto pateikt, bet es tikai saistībā ar šo kalnu skolu gribēju pateikt vienu lietu, ka mums kaut kad bija raidījums, kur mums nāca jaunieši no Rīgas skolas, un viņiem vispār nebija nekādas nodarbības, neko nemācīja. Un vienīgo reizi, kad viņiem pastāstīja kaut ko skolotāji,
teica, ka sieviete var palikt stāvoklī tikai vienu dienu mēnesī. Jā, par tas kaut kas bija. Tad ir tā pretējība kalna skolē. Nu jā, tu, bet tu īstenībā sava taisnība ir, tāpēc, ka olšūna dzīvo 24 stundas sievietes ķermenī. Ja mums notiek dubulta ovulācija, tas būs 48 stundas, bet spermatozoīdi dažādos pētījumos dzīvo 5 līdz 9 dienas sievietes ķermenī. Līdz ar to, mēs, ja mēs runājam par palikšanu stāvoklī, tad vīrietis un sieviete, tad tur ir apmēram 7 līdz 9 dienu periods, kad pāris ir auglīgs. Mēs nevaram nu, ja ņemt mēs tikai sievietes auglību vai vīriešu auglību, jo, jā. Lai mums veidotos bērni, ir jābūt abiem diviem. Līdz ar to, jā, sieviete ir teorētiski auglīga tikai tās tas... 24 stundas, bet palikt stāvoklī mēs vērām krietni, nu tā kā ir ilgāks periods. Mani pirmā saskarsme ar rotaļlietām bija nevis izinotās pašai individuāli, Un pašmācības ceļā tā teikt, bet kad es atnācu strādāt seksistā, tas bija tāds diezgan interesants lēmums. Es zaudēju darbu, es sāku skatīties vakances un sapratu to, ka man vispār interesē šīta tēma, interesē seksuāla izglītība, interesē bauda un viss šis spektrs. Un es izdomāju nākt strādāt. Tā es arī saskāros ar rotaļlietām, sāku izzināt šo te pasauli un palīdzēt arī citiem izzināt sevi. Nē, skaidrs, mēs skatāmies tātad uz abu partneru, to kopēju auglību. Es vienkārši laikam sapratu, ka tas, kas tajā skolā bija teikts to, ka mēs nebija paskaidros par to, ka mēs skatāmies uz abu partneru auglību, mēs skatāmies tikai uz sievieti. Nu, tur bija mērķi, ka katra mēneša otrajā trešdienā. Tad, Nu, no sērijas, tu zini, mēs varam, es saku, diezmēr visādi neadekvāti vārnā galvā, kā tu ir pateikt, bet jā. Jā, tas, kas ir interesanti, kad, nu kāda ir varbūtība, kas vēl likšu palikt stāvoklī, kaut kur ir padzirdēts, šis te, ka tikai vienu dienu sieviete ir auglīga, un tad, nu, gan jau būs ok. Savukārt daba ir paredzējusi, ka cilvēks vairojās, un tad, kad mums ienāk prātā, ka gan jau būs ok, ir vislielākā iespēja, ka es palikšu stāvoklī, jo daba grib, lai mēs paliekam stāvoklī un vairojamies, un šis arī cikla laikā mainās, tuvojoties ovulācijai, sievietēm uzbudinājums veidojas ātrāk un arī gribēšana ir lielāk. Savukārt, pirms un pēc mēneša reizēm tā ir mazāka. Un šis īstenībā ir tā saucamais sarkanais karodziņš. Ja man ienāk prātā, domā, ka gan jau šoreiz nekas nenotiks, tad ir lielāka iespēja nekā ierasts, ka tomēr kaut kas šoreiz notiks. Šis man likās arī kā jaunietim tāds ļoti, nu kā tā var būt, nu kad nu, tiešām es zinu šo visu statistiku, bet nu ir tās neplānotās grūtniecības, un tad mazliet vēlāk, ja mātoties auglības atpazīšanu, es sapratu, nu šis ir tas mehānisms, kāpēc tomēr mēs uz to iekrītam, jo ja mēs ikdienā lietojam prezervatīvu vai vismaz pārtraukto dzimumu, tad es arī nav pārāk efektīva metode, bet diemžēl tā ir Latvijā izplatītākā metode, un šeit ir jāiegulda ļoti liels darbs, lai to samazinātu. Un, nu jā, kad ir tā ovulācija, mēs esam visviegplartīgākie ar kontracepciju. Tāpēc ir svarīgi, ka mēs to izrunājam pirms tam, un seksa laikā mums vairs par to nav jārunā, nav jādomā, mums nav diskusijas, mēs abi kā partneri zinām, ko mēs ar to darīsim. Un kāpēc arī nevēlamo grūtniecību procents ir daudz, arī lietojot piemēram prezervatīvus, jo prezervatīviem ir svarīgi ne tikai, lai viņš ir, bet lai viņš ir aptuveni pareizā izmērā, lai viņš neslīd nost, nav par mazu, nespiež, tātad, nu, viņš paliek automātiski netik ļoti drošs, un otrs, lai viņš ir pareizi uzvilkts. Lai rasās šis rezervuārs augšā, lai prezervatīvs ir uzvilkts līdz galam, visa dzimumakta laikā. Visa dzimumakta laikā, jā, tas ir ļoti svarīgi. Tā ir biežākā kļūda, ka viņu nelieto visa dzimumakta laikā, bet tikai, nu, mēs te sākumā bez, un tad, kad tuvojas vīriešu orgasmas, tad mēs uzliksim prezervatīvu. Īstenībā pirms orgasmu nejakulā ļoti daudz, diemžēl ļoti daudz. Pirms ejakulātā, jeb šķidrumāko loceklis izvada pirms ejakulācijas orgasmā arī varbūt spermatozoīdi, un īpaši, ja pirms tam jau ir bijis seks vai masturbācija, kad ši ir vairāk sperma šenīte urīna izved kanālā, jeb spermas izved kanālā, kas ir viens un tas pats, nu tad ir lielāka varbūtība, ka varēs palikt stāvoklī. Līdz ar to mēs nevaram paļauties uz to, kas nav. Plus pusaudžu periodā mēs nevienmēr, jaunieši nevienmēr tik labi saprot, kad tiešām sākas tā ejakulācija. Nu, ka bieži vien ir tad, kad ir tā intensīva, jo sajūtas ir daudz un intensīvas, un ejakulants nāk pa porcijām, tā teikt, un tad bieži vien mēdz tās pirmās porcijas nemaz nejust un nepamanīt. Un liekas, ka es jau laikā izvilku ārā, bet īstenībā nē. Un tāpēc ir svarīgi, ka mēs uzliekam prezervatīvu. Uzreiz, tad, kad apakšbikses ir nostabiem partneriem, tad arī prezervatīvs ir virsū.
Viņš tā neaizgāja tāds ne pa baldām, bet par... To nevar nodalīt. Es zinu, ja mēs satraucamies par šīm lietām, tad mēs nevaram gūt baudu. Mums ir jātuvojas beigām, bet tad beigās varbūt ar rozi beigas. Rozīt, jā, rozīt ir gaisa plūsmas stimulātors. Sieviešu dienā. Sieviešu dienā, jā, kas ir populārs tieši jaunietēm, jo viņi izskatās ļoti smuki, skaisti un ir izlādējušies. A, nē, aizgāja. Ir. Tātad šeit ar gaisa plūsmu tiek maigi stimulēts klitors. Maiga stimulēts, jā, un šis ir klitors. Šo arī ļoti daudz nezinu, tātad šis ir klitors. Pilnā izmērā klitoram ir galviņa un kājiņas, parasti tikai klitora galviņa atpazīst kā klitoru, un klitors ieliekas aiz mūsu vulvas iekšā anatomiju, un tad savukārt ar šo te mantiņu mēs varam forši stimulēt klitora galviņu. Beidz, lielākai... Džeki zinās, kā atrast. Kā atrast, jā. Lielākai daļai sieviešu klitorālā stimulācija ir tā, kas novad līdz orgasmam. Tas arī ir mīts, ka tikai no penetrācijas var sasniegt orgasmu, un tad šo te sagaida. Un tā nenotiek, ir ok, lielākajai daļai sieviešu ir vajadzīga papildus klitorālā klitora galviņas stimulācija, un tad tas novad līdz orgasmam, līdz ar to ir ļoti pat saprotami, kad ir, piemēram, locikla smakstība, bet ar pirkstiņiem vai kādu mantiņu mēs darbojamies arī ar klitoru, tad lai vairāk gūtu šo te baudu. Es pat izdomāju, ka es gribu nobeigt. Lai sieviešu diena vairs nav neļķi un tulpi svētki, bet gan katrai sievietei par rozēju. Paldies visiem trīs viesiem, kas atnāca, un paldies mūsu ceturtajam neklātienes viesim Kalnu vidusskolē. Kalnu vidusskola, visu cīņu, paldies jums, sirsnīgs! Ir svarīgi saprast, ka, protams, tas mulsums un kaut kāda nērtības sajūta, kad mēs mēģinam komunicēt ar mūsu partneri par seksu, tas var būt absolūti normāli, jo tas nav kaut kas ierasts. Mēs nerunājam par šo, esam tur šo brokstīs vai pīpauzēs. Tas ir absolūti normāli, ka mums var būt arī kaut kāda nu, tāda aizsargreakcija, mulsums vai nevēlēšanās atvērties. Un tas ir par to, ka mums ir jādod gan sev, gan savam partnerim laiks un arī tādu drošības sajūtu, jo tajā arī rodās tā iespēja būt ievainojamam, atklātam un veidot atklātas sarunas, kur mēs kopīgi varam nonākt pie tās vienošanās, kā tad katrs no mums saskata šo procesu. Nu, lūk, tāda epizode mums sanāca. Mums it kā bija uzaicināt divi eksperti un viens jaunietis. Beigās sanāca, ka mums ir trīs eksperti. Tieši tā. Piesako. Ja tu esi gudrs, tu mūs atradīsi. Mēs tev gaidām. Čau!